Tā. Teic, ka jā, es redzu aptumsumu, jā. Man pateica PSVK, ka aptumsumu. Domāju, ka viņš jau notika, ka viņš ir dzieto redzēt. Super. Jā. Šitā. Tā ir Liepāja. Pulkstens, kad bišķi viņiem pāri. Tad redzēt saules aptumsumu. Šodien vēl kaut kādu aptumsumu depo. Es domāju, ka jau notika. Saules aptumsums. Nu, aiz makuņiešiem. Nu, tur nu, parādies. Man nav statīvs. Kaut kur te savu. Labūt tās. Nu, tā. Man tāda fiška. Nu, tā es Liepājā baudu saules aptumsu. Un pilnīgi, pilnīgi tas... Nē, mēs vienkār pasaka, pēc 10 minūtēm būs pilnīgi aiznobi. Nē, nu jāiziet, es šeit aiziet uz balkonu. Ja, ir, labi, atpakaļ aiziesim. Ok, aiziesim pa drāmu, aiziet šitā Liepāja. Šitā miglains viss ir. Viss miglains. Kaut kur sola tur ir. Es neko neredzu. Viss miglā. Kaut kur redzēju. Tā jau tiešām bija saules aptumsums. Pēdējais saules aptumsums, kas redzēju, nezinu, pirms 20 gadiem. Es šitā... Bet tad bija saulaina diena bija. Tad es magās bībelē uzsacīju caurumu. Tad maziņu caurumu skatījos. Nebija kameras. Arī bija daļais aptumsums kaut kā arī pa vienu trešdaļu vai pa vienu pikdaļu. No. Policists uzdarbojas, ka tā viss. Tad viss tāds. Nu, saule acīs itīt. Es pie tā kaut ko var ieraudzīt. Īstībā pēc filmēšanas ideāla diena. Lai saules aptumsumu filmēt. Tā, no. Kad mēs, ko tas ir. Visāds tāds smuku mākoņi. Tāda seju redzēt, ka cilvēku ķermenis, zīvu ķermenis, tā kā astu vajadzētu vēl tikai. Astu vajadzētu. Nāra. Nu, labi, es te redz nāru. Ā, ir. Saule ir. Tur kaut kur neparādās. Zinu, ka ļoti daudz Liepājā tagad skatās saules aptumsumu. Nu, Kurzemē it sevišķi. Nu, es nevienu neredzu, ka kāds skatītos. Redzēt, nevienu cilvēku nevara. Nevienu nav. Svētās nav. Pologi nestās. Ā, ir, kaut ko redzēt, vēl redzēt, dzīt. Gniz. O, smukistās, jā. O, spīd saule, varas nevar redzēt. Ok. Šitā iztās, redzēt, saules aptumsums. Nu, ja nebūtu mākoņu, nemaz nevarētu nofilmēt. Tagad var nofilmēt, tagad ziet tāds teatrāls plīvurs ir, lai mēs varētu vērot no zemes, kā tas viss notiekās. Nu, super. Beigšu filmēt, skatīšos tāpatās. Video, redziet, cik skaisti. Un arī, protams, fleksējās pie tāda. Pie tāda vajag ļoti labas skaņas vajag. Nu tā izstās. Ļoti labi izstās, īstenībā. Un tā ir saula. Tad
dovolu iztāsai, man tikai liekas. Pārgaismojās tagad, tā. Jā, zaģējās visi. Malga zaģē, pareizi. Tagad jau ir spūžu sola. Neko nenofilmēs nekādu. Izpidēju spūžu. Tā viss tas spūžu. Pastīsimies kāds. To jau skaisti visas tas. Ujūs, man ubijos. Ļoti spūži. Tā mēs arī izstaigājam. Klasīt ķepceļu. Gāblam jāpiet apkārt. Tas, lai zinu, saprat, ka tā ir sauls, jā, tad kāds domās, ka tas ir mēnesis. Nu, ja viņi tā izrauc un kontekstu. Nu, pietuvināsim. Viņi iztās kā mēnesis. Jā, super. Gur tu zaģi. Neredz kaut ko, ko varētu pifiksēt, kur tas zaģētais atrodas. Kad tas zaģētais atrodas, grūti pateikt. Tā. Normāli.